Labdien visiem! Kā jau šeit stādīju priekšā, tad man sauc Mārs Cērulis un kolēģis Andis Dzērve. Un mēs arī kopā esam apbraukājuši visu Latviju ar dažādiem semināriem un sniedzot praktiskas konsultācijas, kā arī apskatot objektus. Bet šodien mēs runāsim par tādu lietu kā vides pieejamība, pieredze un izaicinājumi. Tieši tāda universālā dizaina kontekstā. Vai visi zina, ko nozīmē universālais dizains? Vieglāka dzīve, jā. Nu jā, redziet, un šeit arī ANO konvencija par personu ar invaliditāti tiesībām par to runā. Otrais punkts, kad ir jānodrošina vienlīdzīgas iespējas visiem, jā. Un tur ir tāda sarežģītāka definīcija, bet mēs esam atvieglojuši viņu arī visiem cilvēkiem. Un universālais dizains nozīmē vides, pakalpojumu, produktu un informācijas pieejamība visiem cilvēkiem. Tā ir skaitā cilvēkiem ar invaliditāti. Un atgādināsim, ka universālam dizainam ir jādarbojās, universālā dizaina darbojas septiņi principi. Un šiem septiņiem principiem jādarbojas visiem vienkopus. Un ja kāds no šiem principiem netiek ievērots, tad universālais dizains neskaitās ievērots. Jā, tad Andis nolasīs šos universālā dizaina principus, jo mēs zinām, ka zālē arī ir tai skaitā vairedzīgi cilvēki, ne visi redz, kas notiek uz ekrāna, tātad jābūt ir noteikti informācijas pieejamības nodrošināšanā audio atskaņojums. Lūdzu. Labdien visai konferencei, konferences dalībniekiem. Kā mēs redzam, un Mārs jau informēja, ka šie septiņi principi tie ir iedzīvināti un sarakstīti un mums latviskoti, lai mēs saprastu gal galā, ko tas īsti nozīmē. Es īsu komentāru varbūt sniegšu par katru principu. Pirmais princips ir ērta lietošana ikvienam. Mēs zinām, ka ikvienam būtu ļoti labi, ja sabiedriskais transports būtu pieejams ar zemām grīdām. Tātad ērta lietošana ikvienam. Otrs princips ir daudzveidīga izmantošana. Un daudzveidīgi mēs esam arī dzīvē, jo katrs mēs esam savdabīgs. Un vienam patīk ar šķērēm darboties ar labo roku, citam patīk ar kreiso roku. Tātad daudzveidīga izmantošana. Viegli izprotams un pielietojums. Mēs katrs esam cilvēki, kuri katram cilvēkam varbūt ir sava doma. Šodien es varu algot brigādu, kas man atnāks un uztaisīs mājās mēbeles, bet varbūt es gribu pats personīgi darboties ap šīm mēbelēm un salikt viņas. Tāpēc ir tā brīnišķīgā iespēja, ko ražotāji liek klāt pie mēbelēm, ir instrukcija. Un pēc instrukcijas es jau varu brīnišķīgi salikt mēbeles pats ar savām rokām. Viegli izprotams pielietojums tātad. Ceturtais princips – viegli uztverama informācija. Kā jūs domājat, 20 gadu garumā mūsu pilsētas ir noteikti piepludināts pilns ar sabiedrisko transportu, ar transportu, individuālo transportu, nu jau modernāk riteņi. Kā ir vairedzīgam un neredzīgam cilvēkam šajā vidē krustojumos? Kā viņam pāriet šo krustojumu? Un šeit nāk jau talkā šī saprotamā ideja par skaņas luksaforiem. Viņi pīkst, un es saprotu, man ir jāiet pāri, viegli uztveram informāciju. Samazināt iespēju kļūdīties. Modernas iestādes, modernas ēkas tagad ceļ un stiklotās sienas. Sakiet, kā ir ar stiklotām sienām? Vai viņas ir viegli pamanāms? Vai viņas ir viegli saprotams? Vai šeit no klātesošiem... Vai šeit no klātesošiem ir kāds ieskrējis stikla sienā vai stikla durvīs? O, jums kā arī grūtības ar saredzēšanu? Nu, redziet, universālais dizains domā par visiem cilvēkiem. Kas būtu jādara šīm sienām? Jāpadara viņas redzams, redziet, cik vienkārši. Sestais princips – minimāla fiziskā piepūle. Mēs kļūstam vecāk, kā šodien mēs dzirdējām, un sabiedrība noveco. Man spēks zūd ar katru gadu, bet atkal šeit nāk talkā tehnoloģijas un palīdz mūsu šajā pilsētu vidē justies labi. Un šīs automātiskās bīdāmās durvis –
kuras lielveikalos atverās pašas personīgi, vai tas nav brīnišķīgs palīga līdzeklis tiem cilvēkiem, kur varbūt nespēja šo durvu rokturu nospiest un attaisīt durvis. Minimāla fiziskā piepūle. Un septītais ir kustībai un lietošanai atbilstošs izmērs un telpa. Protams, ka mēs gribam justies labi katrā telpā, kur ir pietiekoši liela un nav saspiest. Par to jādomā arhitektiem un būvniekiem. Tas bija septītais princips. Un tad mēs arī... Tad arī esam šos seminārus par universālo dizainu vadījuši daudz un dažādiem profesionāļiem un daudz un dažādās vietās pārklājums pa visu Latviju viennozīmīgi. Un mazs ātras ieskats, kurās pilsētās aptuveni ir bijis mums. Ja? Mēs esam bijuši Kuldīgā, mēs esam bijuši Cēsīs, Daugavpilī, Jēkabpilī, Siguldā, Valmierā, Rīgā, Tukumā un Jelgavā. Un arī, ko jau šeit arī Ines Vilcāna pieminēja, un gribam arī teikt to, kad ļoti laba sadarbība Labklājības ministrija un Ines Vilcāna, paldies viņai. Paldies daudzajiem atbalstītājiem, arī profesionāļiem, kas ir sadzirdējuši mūsu priekšlikumus un arī šis brīnišķīgais dokuments, vidas pieejamības vadlīnijas cilvēkiem funkcionāliem traucējumiem, viņš joprojām ir aktīvā darbībā. Un mazlietņās reku par šo dokumentu, tātad daudz un dažādi profesionāļi viņu var apskatīt un, kā jau minēja dažādās mājaslapās, tā skaita arī mūsu Labklājības ministrijas, tātad var atrast konkrētu informāciju, kā pielāgot iekšējo vidi, ārējo vidi, kā marķēt pakāpienus, kādiem jābūt informatīvām norādēm, kādā augstumā, kā jāpielāgo sabiedriskais transports, atpūtas vietas un tā tālāk. Jo iepriekš bija sacīts, ka tas ir jānodrošina, bet kā jānodrošina, nebija zināms. Šobrīd to visu var apskatīt. Jā, un tātad mazā informācija par to, kā tad mums ir bijusi pieredze semināros. Tātad mūsu seminārs ir apmeklējuši aptuveni no 8. gada 1200 dažādu profesionāļu. Un labākais ir no tā, ko mēs varam secināt, ka parādot dažādas tehniskos palīgu līdzekļus. Samainīt, jā. Tātad ļoti laba informācijas nodrošināšanas iespēja. Tātad mūsu semināros tātad ir piedalījušies, kā es jau minēju, dažādi profesionāļi, un tad, kad viņiem tika parādīti šie tehniskie palīgu līdzekļi, simulācijas brilles uzlikts, jā, kā cilvēki redz dažādos vecuma posmos un no dažādām saslimšanām, iedots parādīti vadlīnijas, gan uzskats materiāli tieši taktilie moduļi, informatīvās kartes, norādes un tā tālāk, tad uzreiz šiem cilvēkiem kļuva pavisam skaidrs, atceros tā kā tagad, kad mums Cēsīs bija atnaukši vairāk kā 10 arhitektu, un kad viņi pēc speciālo simulācijas brīļu lietošanas ar tādu emocionālu sajūsmu sacīja, tagad es saprotu, kāpēc ir vajadzīgs visas šīs te kontrasta lietas un informatīvās norādes un vispārējais. Ja? Viņš pilnīgi iedegās cilvēks par šo lietu, tā kā es domāju, tas bija ļoti, ļoti vērtīgi, derīgi un vajadzīgi. Un arī tātad iegūtā šī pieredze ir tas, ka mēs arī varējām sniegt dažādas konsultācijas, arī pēc semināriem. Bija arī iespēja mums izskatīt tehniskos projektus, meklēt individuālus risinājumus katrā gadījumā, jo, diemžēl, mūsu ēks un būvs bieži vien ir būvēts tad, kad viņas ir būvēts un par pieejamību tajā laikā nedomāja, bet nepieļaujam ir tad, ja šobrīd vēl joprojām tiek uzcelts ēks, nodots eksploatācijā, kur šīs visas lietas netiek ievērotas. Un arī ļoti liela loma šajā pieredzē ir tieši vidas pieejamības ekspertiem. Proti jums pašiem. Jā, un šī gadījumā mēs ātri arī palūkšu kolēģi Andi nolasīt, tad kādi tad ir šie secinājumi par šo visu? Tātad mūsu secinājumi varētu būt sekojoši, kad lielākajās pilsētās un novados tomēr būtu nepieciešams cilvēks, kas spētu izvērtēt šos projektus, spētu aiziet uz objektu, spētu tikties ar profesionāļiem, lai viņiem pastāstītu to, ko varbūt mēs ikdienā vai arī sabiedriskie eksperti
ir ieguvuši pieredzi strādājot ar cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Šis normatīvais akts, ko Mārs minēja, šīs vadlīnijas, kā gribētos, lai viņam tiktu iedots arī tāds juridisks spēks, vai arī pilnveidot šis dokuments, lai cilvēki varētu tiešām balstīties uz to, ko ir izstrādājuši paši cilvēki ar īpašām vajadzībām. Protams, mēs zinām, ka arī šie normatīvie dokumenti, kuri ir izstrādāti, viņi ir nepilnīgi. Un mums būtu vēlme, ka šie dokumenti kaut kādā veidā mēs varētu viņus sakārtot. Un varbūt, ja kādas lietas mums pirms 10 gadiem bija labas, tad šodien varbūt viņas skaitās jau tā kā nedaudz novecojušas. Un tādā veidā mēs attīstītu šo normatīvo bāzi modernām prasībām. Jā, un vēl tāds komentārs, kad arī tie paši luksofora skaņas tiek uzstādīti katrā pilsētā ar savu skaņu. Un šeit arī noteikti ir nepieciešama sadarbība gan ar valsts standartu, gan ar citām iestādēm, lai to nodrošinātu vienoti. Un vēl gribu piebilst, šeit ir arī pašvaldība pārstāvis, zinu klāt, katra pašvaldība ir tiesīga izstrādāt savu vides pieejamības plānu. Un tas varētu ļoti, ļoti palīdzēt nodrošināt, tātad arī pie iepirkumiem, prasības, lai tās tiktu ievērotas, kad mūsu teritorijā, mūsu iedzīvotājiem ir jānodrošina droša pārvietošanās, jānodrošina informācijas pieejamība un arī pakalpojumu pieejamība. Un noslēgumā mēs gribam arī parādīt dažus tātad pozitīvos piemērus, un kā jau šeit Ants iesākumā teica, tiešām varam teikt, ka mums arī ir šī pozitīvā pieredze, ka mums jau ir ar ko dalīties Latvijā. Pagājušā gadā Liepāja Briselē saņēma balvu, Eden balvu, kā pieejamākais turismu galamērķis cilvēkiem ar invaliditāti. Un es domāju, tas ir liels sasniegums, ka tik īsā laikā Latvijā tik daudzās vietās jau sāk parādīties uz vietēm vadlīnijas, gan Jelgavā, gan Saldū, gan Daugavpilī, gan Rīgā, nu jau arī, ja, un tā tālāk. Tā kā es domāju, sasniegumi jau ir, bet darāmais vēl ļoti, ļoti daudz. Un kad arī jūra Liepājā arī ir pieejama ratiņkrēslā sēdošiem, neredzīgiem ar speciālām aprocēm un tā tālāk. Tā kā prieks, ka sadarbojoties un ar konkrētiem argumentētiem priekšlikumiem ejot, mēs esam panākuši daudz labas rezultātus, un es domāju, arī turpmāk mēs varam sadarboties un nepieciešams, un galvenais secinājums arī tas, ka nevajag nevienam tēlot pašgudra esam, ja? Kad, ja kāds ir profesionāls savā jomā brīnišķīgi, bet cits ir citā jomā profesionāls, un ja mēs sadarbojamies, būs noteikti labs rezultāts. Paldies, lai Dievs svētī!